Jā, tad mēs vēlreiz saku labvakar dietai, labvakar visiem klausītājiem, kuri šovakar ir sanākuši uz dzīves elpas lieliskajiem atradumiem. Mūsu dzīves elpas mamma Eva ir piedzīvojusi piedzīvojumu Turcijā un 220 voltu vietā pa vadiem ir izskrējuši nezinu cik volti un ir diezgan daudz ko ņemties, lai tiktu galā un atjaunotu visus vadus, kuri ir nodeguši datoram, televizoram un tam līdzīgi. Bet viņa visiem sūta jums visiem siltu sveicienus, savukārt mums ir Beata sūta iedrošinājumu tikt galā šodien divatā un to mēs arī darīsim. Un mēs aicinām jūs šo te, gandrīz vai pēdējo februāru vakaru, vēl jau ir rītdien priekšā, bet pavadīt tiešām tādā mīlestības enerģijā. Un es tiešām jautāšu un to Beatai, kas mani interesē šajā gadījumā un ko es zinu, ko Beata ir, kas Beatai ir ļoti, ļoti daudz ko dalīties par šo te tēmu, bet... Patiesību sakot, mēs iesim diezgan dziļi, pat ne tā kā mīlestības enerģija, kā mīlestības enerģija, bet mēs pieskarsimies ļoti, ļoti, nu, tādam delikātam, ļoti delikātai tēmai, taškārt tādai tā kā ļoti, ļoti slepenai tēmai, varbūt nērtai tēmai, priekš kādu personīgā dzīvē vai kur nu vēl iet ar to tālāk, un tas būs mūsu paša seksualitāte un mūsu seksuāla enerģija. Un ne tik vien no veselības viedokļa, tad, kad mums kāds seksuāli reproduktīvais orgāns ir saslimis vai vispār trūkst, tāpēc, ka tur ir bijis kaut kas pavisam nelabs, bet arī vai kā tas ir caur šo seksuālo enerģiju un seksualitāti, cik mēs prieka un cik mēs gandrījumu, saņemam, darot to pašu skaistāko, ko šīs zemes ar cilvēku ķermeni un cilvēku emocijām mēs varam izdarīt. Tas ir mīlēties mīlestībā un piedzīvot seksuālas piedzīvojumus. Ja. Tagad tāda būs šodienas mūsu tēma. Bētiņ, vai tu esi gatava? Protams, ka tu esi gatava. Bet vai tu iepazīstināji ar sevi? Nu, laikam nē, atkal īpaši neatzīstināju ar sevi, ja es varētu teikt par sevi, esmu Beatas Roķikas Lauska, esmu dzīvniece, ekstrasains un psihoterapeits pēc medicīnas izglītības, ja? Ar psihoterapijā ar 16 gadu stāžu, dzīvniecībā ar 20 gadu stāžu jau šobrīd, bet medicīnā jau ar stāžu varētu teikt vispār būs jau drīz 26 gadi. Ja? Tātad ļoti liels jau ir arī man stāžs, gan dzīvniecībā, gan arī cilvēku ārstēšanā ar dažādām metodēm. Un varētu teikt, ka esmu pārsvarā daudz mācījusies par saviem pacientiem. Tā kā mums šodienas tēma ir tiešām šī seksuālā enerģija un seksualitātes atjaunošana, tad cik svarīgi vispār ir cilvēkam šī dzimuma orgānu veselība vai slimība, ja tā varētu teikt? Šeit, ja mēs runājam par seksuālo orgānu veselību, tad mēs atrastīt veselas neatkarīgi no tā, vai viņš ir vīrietis vai sievietis, viņš satur sevī gan seksuālo enerģiju, gan arī vīrišķo un sievišķo enerģiju. Tātad tas ir neatkarīgi, vai tā ir sieviete vai vīrietis. Mums abas ir šīs enerģijas, gan vīrišķā, gan arī sievišķā, kā arī seksuālā enerģija. Es trešā apvieno visu šo te enerģiju kopumu. Kā darbojas šī mūsu seksuālā enerģija? Pārsvarā cilvēks domā, ka tās ir kaut kādas savā laikā iemācītas, teiksim, no grāmatām paņemtas iemācītas pozas, iemācīti mīlēšanās akti, ja, ka šī ir šī seksuālā enerģija un arī tā mēs izturamies. Nē, seksuālā enerģija šādi neizpaužās. Pirmkārt, seksuālā enerģija labi strādā tikai tiem cilvēkiem, kam ir līdzsvarā sievišķā un vīrišķā enerģija.
ja šī no līdzīgā tā seksuālā enerģija arī neizbaudīta. Tāpēc ir bieži tautā saka, ka ir ļoti vīrieši, ir ļoti vīrieši vīrieši. Ja šiem cilvēkiem jau notiek seksuālā enerģija, nu, jo nav vīrišām enerģija līdzsvarā. Labi, tātad, ko vēl šajā sakarā varu teikt? Varu teikt to, ka dzimuma orgānu veselība ir atkarīga no maiguma pakāpes, kādu mēs izraistām, gan paši pret savu ķermeni, gan arī pret pretējā dzimumu, ja mums ir līdzās. Ja mums nav līdzās, mums ir jāmīl savu ķermeni. Ļoti bieži sava ķermeņa noliekšana novērt pie tā, ka cilvēks tiešām saslimst ar dažām olnīgi iekaisumiem, vīrieši ar prostatīgi iekaisumiem, sēnes patoloģijām, tāpatās ar dažādām sēnītēm, kas mums moka arī vīrus un arī herpes vīrus, jā, nonāk organismā, kas ir saistībā, ko mēs pietiekam daudz nemīlam sevi, pietiekam daudz nerūpējamies par savu ķermeni un tajā pašā laikā nosprostojas mums šī dzīves enerģija. Nav līdzsvarā šī vīrus sievišķā enerģija, pārsvars, līdz ar to šī seksuālā enerģija neizpaužas ķermenī. Viņa vienkārši bloķējas. Un tad, kad viņa noblokējasies, tad viņa tā, ka no vēderdaļas, jā, tā tad no gurniem uz leju ir daudz bloku cilvēku ķermenī. Un cilvēks to ļoti bieži, kā viņš to pat var apzināties. Bieži varbūt arī te uzreiz to neizpaužas. Man ir rodās tāds jautājums, es tā pieņemu un no tā, ko es saprotu, ka mēs visi, gan vīrieši, gan sievietes, mēs piedzimstam un šīs enerģijas principā tad brīvi plūst, ja mums viss ir kārtībā. Bet kas ir tas, kas mums pieaugot vai dzīvojot to dzīves priekšu, izraisa kaut ko tādu, ka lūk, vienā brīdī vai nu man vai manam partnerim šī seksuāla enerģija nobluķēsies? Kāds tā gadās? Vai to var kaut kā novērst? Jā, redzi, te ir tā, ka it kā liekas, kad visam vajadzētu pēc dabas principiem ritēt ļoti pareizi un darboties pareizi. Jā, cilvēks piedzimst, maz bērniņš, neatkarīgi no tā, lai viņš ir sieviete vai vīrietis, līdz 7 gadu vecumā atvers viss 7 čakras pilnībā, un viņa organisms darbojas līdzvērtīgi ļoti labi, un, teiksim, ja nekāda ārējā apstākļa neietekmētu šo te cilvēciņu, kas ir radies neatkarīgi no kuras, varētu pilnīgi ļoti labi justies līdz sirmam vecumam, līdz pat varbūt 50 gadiem, un viss būtu ideāli. Kas notiek izdejot mums dzīvē? Ir ārējie faktori. Ārējie faktori, tīpaši pieaugšiem cilvēkiem, tad vairāk izpaužas ārējais stress, pārdzīvojumi, kaut kādas nelaimes, kaut kādi materiālie zaudējumi, fiziskie zaudējumi savus mīļos cilvēkus, ja, kaut kādi nepatīkami notikumi, tāpatās kādā brīdī nepatīkami apstākļi darba vietā, un šie te nemanot kā tādas zagļi apzog mūsu ķermeni, gan fizisko, gan garīgo. Ja. Tātad sākumā tā enerģijas apsakšana, ja, ar kaut kādiem blokiem, kas sēdojas ķermenī. Un šādi, un ļoti bieži sievietēm arī ir pirmā nepareizā kaut kāda seksuālā pieredze, arī nobloķē kaut kādus seksuālos iekšējos kanālus, nepārliecinātība par sevi, kaunēšanās par sevi gultā, ja, kā es izskatos, nebūt pārliecinātai, vai tas vīrietis mīl, kāds noģērties, un līdz ar to mēs sevi šādā veidā apspiežam. Ja. Tāpat tās arī vīrieši sevi apspiež, arī baidās no tā, vai viņš būs tik labs seksa partneris, arī ārēji apstākļi stress, kāda nomāktība, kaut kāda nepietiekama veids, kā nopelnīt savai ģimenei līdzekļus, arī tas nomāk šīs seksuālās enerģijas darbību.
Lai es tev pareizi saprotu, ka ne tik vien veselības problēma gadījumā, bet arī tādām, saskaroties ar tādām lietām, kā, piemēram, nespēja kvalitatīvi mīlēties, piemēram, sievieti nespēja sasniegt orgasmu vai vīrietim, attiecīgi nenotiek erekcija pirms tam vai kas nu tur tālāk nenotiek. Mēs tiecamies bieži vien to sākumā traktēt to, ka mēs kaut ko nemākam, vai mums kaut kas ir nepareizi izveidots, vai mums ir sievietes uzskata sev par vainīgu, piemēram, ja, ka nav šī te orgasma. Tad mēs tev saprotu pareizi, ka tas patiesības sakot, tas cēlons ir nevajā, ka mēs neesam prasmīgi vai partneris nav prasmīgs attiecībā uz mums, bet ka šis te pirmais cēlons varētu būt, ka mums ir šī traucēta, šī seksuāla enerģija kaut kur pašos pamatos, un tas nav saistīts ar mūsu prasmēm, mākām vai kaut kādu iztrūkumu fizisko, piemēram. Ir uzskats, ka ir sievietes, ir tādas sievietes, kuras vispār nekad vispār nav paredzētas sasniegt orgasmu. Tāds arī nu, ir lasīts, piemēram. Jā, jā tev būs taisnība. Tiešām tas nav ne mūsu iedzimtība, ne mūsu rakstus, ne mūsu nemācies un mīlēties un sasniegt orgasmu. Šeit ir taisnība tam, ka tiešām ir iekšējie bloki tieši cilvēkam, kas ir radušies kaut kādu aizspriedumu dēļ, kas ir radušies arī bailes par to, ka es nemāku, jā, un līdz ar to mēs nobloķējam šo seksuālo enerģiju, kas neļauj mums atvērties un neļauj sasniegt šo orgasmu vai vīrietim no naktī šīs ejakulācijas. Ja? Līdz ar to šeit ir iekšējais bloks, un kamēr šo bloku mēs nedabūnam vaļā, cilvēks šo seksuālās enerģijas plūsmu nepanāk, un līdz ar to viņš ļoti bieži kaut vai pat mainot partneres vīrietis, vai arī tāpat sievieti mainot partneres, viņi nenonāk pie šī orgasma, un vienīgā, kā tas teiciens ir, kā tu teici, kad pasaka, ka nav iespējams sasniegt orgasmu un nav lēmts šim orgasmam. Tas ir viss tikai pirmkārt mūsu domas galvā un otrs mūsu iekšējie ķermeņa bloki šīs seksuālās enerģijas trūkums organismā. Bet man ir bijis saskara ar vairākiem pacientiem, kuras ārstēja tieši problēmām un viņu dēļ, kamēr šīs problēmas tika pilnībā atrisinātas, tad šīs sievietes dzīvo pilnvērtīgi dzīvi un arī viens gadiens ar vīrieti arī bija problēmas, ka pārāk ātri bija ejakulācija vai vispār nebija ejakulācija. Jā, un līdz ar to tikai atbrīvoja ķermeni no šiem blokiem, sakārtojot enerģijās, jā, sievišķā, vīrišķā, seksuālā, tad cilvēks panāk to līdzi un ļaujās pats, un nav jābūt nekādam profesoram, nav jābūt ļoti mācītam, ļoti zinātam, jo katrs ķermenis pats zina, pats iemācās, kurā vietā izjust, kā sajust ķermenis, tad mēs varam savu ķermeni jāiemācās vienkārši viņš apzināt. Nu, tad... Ja jau šīs enerģijas ir spējīgas nobloķēties visu to tavu iepriekš minēto iemeslu dēļ, tad tas, protams, nav tas, ar ko mums būtu jāsamierinās, vai ne? Tad kā mēs varam šīs enerģijas atkal atjaunot šo te plūsmu, kā mēs varam parūpēties par to? Vai tas ir vienkārši vairāk seksa, vai mīlēt dziļāk, vai vēl kaut kā? Kā tas ir? Jā, redzu šeit ne vairāk seksa, ne mīlēt dziļāk vai arī atkal atturēties, ja kā citi saka, man laikam nav veicies, jo es neesmu atradusi īsto partneri, un viņš nezin, kā mani seksa atvērt. Šeit nebūs tā īstā pareizā lieta, jo pārsvarā, kas ir pirmkārt jau cilvēkam jāatbrīvojas no šīm iekšējām dogmām, kad es nevaru būt orgasmu, kad man tas nekad nenotiek, tātad es jau sagatavojos jau pirms seksa tā, ka tas nenotiksies, pirmkārt jāiemācās atbrīvoties, jāiemācās iemīlēt savus ķermenis, un tad ir jāpiestrādā ar dažādām metodēm, kurām mēs iemācīsim, ar kurām var piestrādāt, tiešām lai šo seksuālo enerģiju sakarmonizēt.
teiksim tā, ka es varētu runāt arī par sevi, tad arī jaunībā es biju ļoti, ļoti varētu teikt, kautrīga, ļoti, teiksim, ierāpsies sevi, jo, teiksim, mana dzīve bērnībā bija vienkārši mani nospiedusi un arī šo seksuālo enerģiju bija nosprostojis. Tad, kopš es viņu sāku atvērt un atvērt un sakārtoju, tad es visu citu pilnvērtīgāk dzīvi dzīvoju. Vai tev ir kaut kas, ko tu varbūt vari šodienas klausītājiem mums iemācīt, jau, kā mēs varētu sev palīdzēt, ja mēs konstatējam, ka aha, redz kā, varbūt, ka tas ir mana seksuāla enerģija, kur ir vienkārši nosprūdus, ka citādāk ar mani viss ir kārtībā. Kā es varu sākt, varbūt, to pirmo solīti? Kā es varu sākt sev palīdzēt? Kā cilvēks varētu sākt sev palīdzēt? Pirmais ir galvenais, kas katru dienu jāpieiet pie spoguļa un jāiemācās jau sevi novērtēt tādu, kā tu esi, neskatoties uz taviem kilogramiem. Neskatoties uz vecumu, ja, jāmīl ir pirmkārt savs ķermenis. Tātad, ja mēs mīlam ķermeni, tad jau kaut kādi enerģētiskie bloki, kas ir izveidojušies, jau pamazām veras paši vaļā. Jo, kā jau es teicu, cilvēks ir paši regulējoši, paši dziedinoša rūpnīca. Var izdziedināties, var staregulēt sevi. Mums tikai jāapzinās, kurā vietā un kā tas ir jādara. Tātad, mēs arī centīsimies iemācīt dažādas vingrinājumus, ja, kas arī ir, piemēram, kā svēras, ja, piemēram, var arī salikt rokas kā svēras, ļoti šādu svēru turēt virs saviem simulto orgāniem vēdera lejas daļā, ja, un šādu svēru turēt pa 10 minūtēm dienā, kas ļaus no rokām siltumam ieplūst dzimumu orgānu rajonā. Līdz ar to apvisinosies tātad vai vīriešiem vai sievietēm šī te iegurņa rajons, ja? Un līdz ar to jau jūtīsies cilvēks labā. Ja? Tātad varētu teikt, ka jau ir arī vesels vinklēm kopums, ko varētu iemācīt. Man vēl, kamēr tu runā, ienāca prātā tāds vēl kutilīgāks jautājums. Tas ir tā mūsu cilvēku dabā, tas vienkārši tā ir, tas nav ne labi, ne slikti, ka mēs bieži vien varbūt savas problēmas, savas lietas saredzam mazāk, sajūtam kā mazāk lielu problēmu nekā to otra problēma. Ja? Bet tā ir ļoti delikāta un var gadīties, ka, piemēram, man šķiet, ka tā problēma nav manī, ka man nav enerģijā, viss ir kārtībā, bet, ka pieņemsim partneri problēmas, es zinu, noklausījos Beāti, zinu tagad, ja tev ir nosprostojies kaut kas. Tas ir ļoti, ļoti grūti darīt zinām vai kaut kā runāt par to ar partneru un teikt, lau, ir vērtīgi ar to pastrādāt. Vai tev ir kādi ieteikumi šajā sakarā? Es zinu, ka tev ļoti labi padodās dažādi šādi psiholoģiskā palīdzība. Jā, te varētu teikt tā, ka jā, no malas, tā kā mums ir vieglāk novērtēt, jo no malas mēs skatāmies, mēs pat ievērojam, kad tam otram cilvēkam viņš īstenībā pat nesaka, viņš varbūt tās vienmēr saka, jā, man seks viss ir labi, jūtos labi un sagādā prieku, bet īstenībā ir skaties un tiešām novēro savu blakus cilvēku, ievēro, ka viņš kaut kā dara to negribīgi, kaut kā ātrāk steidzas to padarīt, jā, tātad viņam ir jau kaut kas iekšēji, kas nerada tādu patīkamu sajūtu, ir tāds diskomforts, un ja cilvēks arī ir tāds biežāk izvairīgs, biežāk saka, nu man tā kā īsti šovakar negribas, man kaut kas varbūt iekšēji sāp, vai gribas atpūsties, vai es esmu pārguris, tas nozīmē, ka cilvēkā arī trūkst šīs seksuālās enerģijas. Ne tikai šis pārgurums, kas ir ārējais fiziskais, jā, no darba kaut kāda radīts, arī šīs te, un lai šo cilvēku iedrošinātu kaut kāds vingrinājums izpildīt vai kaut ko izdarīt, tad ir jāsaka tā, teiksim, kā es vienmēr saku, darīsim to kopā, jā, piemēram, varbūt arī mans vīrs nevienmēr gribēja enerģētiskos vingrinājumus vingrot, bet es saku, darīsim to kopā, es daru, to arī darīsi, tu redzēsi, kad kopā darot, mums tas labi sanāk, jā, un tieši
nodrošināt otru cilvēku, kad tu to dari, jā, un pat varbūt sākumā rādīt, kā tu to dari, jā, un cik labi tu varbūt sāc just pēc šiem vienkārījumiem, ko esi darījis, jā, un tad tu iedrošini to otru cilvēku. Pārsvarā jau vienkārši tā otram pieiet klāt un pateikt, tu zini, ja tas tāpatās kā pieiet klāt un pateikt, tu esi slims, jā. Un neviens mēs negribam būt slimi. Un praktiski var arī tas, kad cilvēki par kaut ko tādu, ka viņš, es pasaku, ka viņš ir tāds kā vajag, viņš uztver to negatīvi. Tāpēc mums nekad nevajadzētu otram pateikt, nē, es īsti tāds kā vajag. Tad arī pat nepateikt, ka tev ir tik daudz nosprotoņu. Vienkārši teikt, nu zini, vajadzētu ieklausīties, varbūt tev savā ķermenī, jo es pēdējā laikā esmu secinājis, ka mans ķermenis varbūt tās nav tik aktīvs, nav tā kā es gribētu, jā, un es esmu nolēmis pievērsties šādam te vingrinājumu kompleksam, kas atbrīvos mani, kas ļaus justies mums labāk vienam otru izjust, kas ļaus mums labāk seksuālo baudu sasniegt, kas ļaus mums šo te arī iekšējo tādu mīlestības sajūtu, tādu naigumu izpausmi vairāk sajust, jo cik daudz es esmu uzzinājis par šiem vingrinājumiem arī šīm te metodēm, ļoti labi palīdz, un es jau esmu sākusi, to es jau jūtos katru dienu savādāk, jā. Teiksim, cilvēks atveras, viņš atveras, viņš jūtas iekšēji, viņš pat nemāk izstāstīt, kas viņā mainās, bet viņš saka, viņš ir atbrīvotāks, viņš mazāk var būt tās koncentrējis uz to, ka no tagad būs seks, un kā es izskatīšos, kā es neizskatīšos, viņš vienkārši iemācās ļauties. Jā, starp citu, liels paldies tev, Beata, par šo ieteikumu, man tiešām ļoti patīk tas, jo tie ir tā, dažkārt ikdienas dzīvē, tad, kad mums māca, kā ar mums bērniem strādāt, vai kā viņus mīlēt labāk un audzināt labāk, tad šis tad darīsim kopā, liekas pašsaprotams, vai ne? Bet tad, kad man arī ir bijuši dažkārt sarunas ar sievietēm par šīm attiecību problēmām, Un tad šis te darīsim kopā, tā kā nav tā pirmā doma, kā to varētu risināt, vai ne? Tā kā liels paldies tev par šo ieteikumu, jo, tiksim, ja sievieti ar vīrieti to dara kopā, viņa arī gultā to dara kopā, vai ne? Kāpēc, lai nedarītu kopā visu to, kas ved uz to pozitīvo virzienu, tur, kur viņa grib nokļūt, vai ne? Tā, ja liels paldies tev par šo ieteikumu, bet... Tu visu laiku pieminēji kaut kādu šo vingrinājumu kompleksu, un es zinu, ka tu neesi šodien atnāk uz tukšām rokām, un tu esi sagatavojis mums tiešām brīnišķīgu lietu, kuru tu esi nosaukusi par dziedniecisko seansu. Dziedniecisko seansu tā kā tas ir, ka tu aizēji pie dziednieka, ja cilvēku, kurš prot strādāt ar šīm lietām, un tu tur esi, un dziednieks tad attiecīgi tev palīdz dažādos veidos. Bet tas, ko tu esi mums sagatavojis, ir kaut kas vienkārši fantastisks. Vai tu vari pastāstīt, kas tas ir tāds par brīnumu, ko tu mums šodien esi sagatavojis? Nu, es esmu sagatavojis, teiksim, dziedniecisko seansu, kas skaitīsies arī kā meditācija, bet aktīvā meditācija. Ja? Tātad šeit būs, ka cilvēks darbojas līdzi. Šajā seansā ir ierakstīta gan enerģija, gan mana balss, tātad es jūs vadīšu, un arī šis te, var teikt, ieraksts ir līdzvērtīgs dziedniecisiem seansam, kur jūs nāk pie manis. Kā jau jūs zinat, dziednieku pakalpojumi sākas no 5 un zauč. Tātad 1 stunda pie manis maksā 5 eiro. Viens seans, bet minimāli cilvēkam būtu vajadzīgi 10-15, jā, seans, tas ir cīņa dienā, strādājot ar manu saistībā, bet šeit es esmu saistījis līdzvērtīgi šādu te meditāciju ar enerģiju seans veidā, kas ir gan piestrādāts arī medicīnas romu, lai šie enerģētiski vingrinājumi, kuras kopā ar manu šajā seansā, dot jums rezultātu, un līdz ar to jūs ietaupīsiet, var teikt, ļoti lielu
naudu arī, teiksim tā, jo svarīgākais mans moto ir cilvēka veselība, labklājība, sīkā un garīgā. Un pēc tam tikai nauda, tātad dod iespēju jums iegūt vairāk par mazāk izdevumu. Vai saprotu pareizi, ka šis te dzirdnieciskais seans ir tieši par šo te sievietes un vīrieša, viņš dara gan sievietēm, gan vīriešiem viens un tas pats ieraksts, ja? Šo te seksuālo enerģiju atjaunošanu, un vai tas ir arī dziedinoši, kā teiksim, tiešām ir kādi slimi orgāni, dzimuma orgāni, vai varbūt citi orgāni ķermenī, vai kaut kādas operācijas vai iekaisumi? Jā, šis seans, kuru jūs izpildīt pēc savas vēlmes izpildīt katru dienu, dod iespēju ne tikai atvērt šos te nobloķētos kanālus, bet arī dod iespēju, ja jums ir kaut kādas dzimuma orgāna problēmas, veselības problēmas, urīna nesatvēršana, vai vīriešiem kaut kādas prostatas problēmas, vai ir kādas citas, vai arī pēc operācija, lakums pēc tendis operācijām, tāpatās varbūt mastopātijas problēmas sievietēm. Tas ilglaicīgā posmā, atkarīgi katram cilvēkam savs individuāls posms ir vajadzīgs, bet minimāli noteiksim vienu mēnešu, trīs mēnešiem jāstrādā, un pēc tam profilaktiski, jā, tātad sakārtos visas veselības problēmas, kas būs iekšēji, jo viņš attīstīs organismu, attīrīs visu nevajadzīgā un sakārtos līmenī. Tiešām organismu, kad jau teikt, daudz man pacienti tieši šādā veidā, tikai tāpēc, kad viņiem nav iespējams nākt pie maniem seansiem tik bieži, dodot viņiem šo te meditāciju, ar ierakstītu enerģiju un visu šo te, strādājot ar šo, viņi 3-4 mēnešus sakārto pilnībā ļoti smagas veselības problēmas. Un nemaz nerunājot par šīm te enerģijas līdzekļiem, ja, no šī enerģijas līdzekļiem, cilvēks jūtas labi. Tie cilvēki, kas teiks, es esmu pilnībā vesels, man nav nekādas problēmas, tātad profilaktis katru dienu, pausoties, kaut vai tikai tad, ja mēs esam vienkārši atnākam mājā pēc darba nogurusi, paklausoties, mēs arī atgūstam enerģiju dienā pazaudēto. Līdz ko propulatiski cilvēks klausoties vienkārši neiegūst tādas patoloģijas slimības, viņam varētu tuvākā laikā kaut kur gadīties vai piemesties vai vēl kaut kas. Viņš uzturēs savu organismu labsajūtā, enerģiju, Jā, tu pieminēji vārdu aktīvā meditācija. Ko tas nozīmē? Aktīvā meditācija nozīmē, ka cilvēks nav tā kā, ka viņš apsēžās vai atguļās un klausās meditāciju. Tur būs bieži jādarbojas līdz. Teiksim tā, ka, ja es teikšu rokas pacelt uz augšu, tad savienot pirkstus, tad viņus laist uz leju, tad turēt pie sirds, tad turēt pie dzimuma orgāniem, tas jādara būs līdzi. Tātad tur arī būs teikts, ka paņemt ūdeni blakus, un arī tajā brīdī, tad, kad es teikšu, paņemiet ūdens pudeli rokās, izspiediet rokas, skatieties cauri ūdenim, vienkārši tā kā šī meditācija viņa ir uzstrāvota, šis ieraksts dzirdniecisks, tad cilvēks to darot mājās, bez manis, ūdens viņam tajā brīdī uzstrāvojas. Tad es saku iedzeriet 3-4 malkus, tad viņš iedzer, tā kā noliek pudeli, tad viņš turpina, apsēžās, tad viņam ir brīži, kad es saku atpūšamies, tad nedara neko, vienkārši elpo dziļi, ieelpo, izelpo, tad atkal darbojas līdz, to sauc par šo te dziedinošo meditāciju aktīvo. Mm-hmm. Bet tā kā es tad saprotu, ka tā es nevis vienkārši aktīva meditācija vai meditācija, bet tiešām kā vesels dziedināšanās seans. Bet varbūt uzsver vēlreiz, kur tad ir tā atšķirība, kā nu, no tādas meditācijas, ko mēs kā atlaižamies un klausamies, un no šī tad tieši dziedinošā seans, kā tur ir tā būtiskākā atšķirība? Šeit būtiskākā atšķirība ir tā, ka
Meditācijas ir ļoti daudz, bet meditācijas, mēs parastās meditācijas, mēs, kas ir bez dziedinošās enerģijas, mēs jums vadām kā parastu pasaku. Paņemam tekstu, uzrakstam un cilvēku ievadam tādā pasaku valstībā. Viņš atslābinās un vienkārši viņš jūtas šajā pasakā. Tā ir parasta meditācija, bet tad, kad meditācija ir sastādīta pēc speciālas programmas ar speciāli ierakstītu enerģiju, tad viņa ir izveidots kā dziedinošais seans. Neatkarīgi no tā, vai tu atrodies pie sevis mājās vai kaut kur citur birojā, tur, kur tu viņu klausies un izpildi, tur arī tu saņem manu enerģiju, jo es viņu esmu uzstrālojis, ierakstījis. Gaps vārds ir papildināts tā, ka viņš atjauno tavu termini šūnu līmenī. Tā nav tikai pasaka, kas vienkārši tev ievēr tādā miera stāvoklī, tu atslābinies un nomieri. Ļoti labi. Izklausās ļoti vilinoši. Bet, piemēram, manā dzīvē šobrīd ir posms, kad man nav partnera. Un es sagatavoju sev nākamajiem brīnišķīgajiem, visbrīnišķīgākajiem vīrietim uz pasaules. Vai man arī kaut kā šis atvesaļošos seans var noderēt? Vai varbūt, vai var gadīties tā, ka man tieši otrādi man ļoti, ļoti vajag, jo varbūt ir kaut kāds iemesls, kāpēc es vēl neesmu satikusi šādu savu lielisko vīrieti un esmu vēl tikai meklējumos, un man šī meditācija atvesļošais seans arī var palīdzēt. Jā, šeit ir arī runa par to, kad arī man iepriekš bija jautājuši, kā tas cilvēks ir tiešām viens vai viena, vai šī meditācija atvesļošā var noderēt, tad es teiktu, ka tas ir tīpaši ieteicams vēl vairāk vientuļajiem cilvēkiem nekā pāri, jo šeit cilvēkam jau kaut kāds nav līdzsvarā, jā, teiksim, kaut kur it kā cilvēks iet uz priekšu, viņš jūtas labi, viņam viss ir, bet viņam tā pretējā puse nepievelkās. Tāpēc nepievalkās, tāpēc, ka šī seksualitāte, jā, tas nebūs tikai uzvilkt ļoti seksīgi japciņi, jā, vai apsiet kaut kādas skaistu banti, vēl kaut ko uzvilkt mini svārkus un seces kājās, tas nebūs seksuālā enerģija, tas būs tikai seksuāla āršķība, jā, ko mēs varam parādīt, bet ja no mums neplūst, jā, ir jābūt tam fluīdam, kas plūst, bet ja mums potēt kaut kādu šie te enerģētiskie centri, tad šī seksuālā enerģija viņa neplūst, nepievēl pretējo dzīmumu, nepievēl pat pie labākās gribas, ka cilvēki saka, es iepazīstos, un pēc kaut kādu laiku atkal šīs attiecības nav, un es iepazīstos atkal un atkal šie attiecības nav. Tas nozīmē, ka tam cilvēkam jāpiestrādā cīti, ir šī te, viņam ir šie te kaut kādas slēptie enerģētiski bloki, kaut gan varbūt veselība, dzimuma orgāni, viss ir veseli un cilvēks pats arī jūtas veseli. Bet iekšēji, viņam ir kaut kas, kas visu laiku bloķē, tāpat tās nevar atrast šo te otru pusi, vai vienkārši visi cilvēki, kas ir, parādās, viņi ātri pazūd. Ja? Tātad tas arī ļoti labi ir strādā, organismu atver tavu organismu, un tu esi gatavs šai enerģijas pūsu. Nākamais cilvēks, kas ir satiek pretējo dzimu, viņš sajūta šo enerģijas plūsmu, šādi veidojās šie fluīdi, un cilvēki viens ar otru tad var iepazīties, tad var veidoties šīs attiecības. Ja nav šo fluīdu izdalīšanās, nav tās enerģijas plūsmas pareizās, tad arī šī attiecība veidošana Tātad īstenībā, ja es esmu viens, pēc principu, seksa jau man šobrīd nav, tad īstenībā varbūt tieši tāpēc man vajag šo te atvesaļojošo seansu, jo tas tieši otrādi tas atvērs manas iespējas tiešām satikt un būt saskaņā tiešām šo savu otro pusīti. Un nevis otrādi, jo, ka ja man šobrīd nav, tad man neko arī nevajag, ja man nekas nevar palīdzēt.
Man bija iespēja noklausīties šo tavu atvesļojošo seansu, un vietām tu aicini sajust enerģiju. Un vietām tu saki, nu, ja jūs nesajūtat enerģiju. Un tāpēc man radās tāds jautājums, jā, tā ir, mēs esam ļoti, ļoti dažādi, mēs esam ļoti dažādās garīgās attīstības pakāpēs, fiziskās šajās te līmeņos. Un katram mums vienalga ir sava sajūta, kā mēs sakam, mēs sajūtam enerģiju tādu vai savādāku. Un gadās, ka cilvēks saka, es tur visādi izmēģinās, es vispār neko nesajūtu. Kāds ir tavs ieteikums, ko darīt cilvēkiem, ja viņi nesaprot, ka viņi jūt vai viņi skaidri zina, nejūt nekādas enerģijas vai vispār kā to var sajust? Nevarētu teikt tā, ka ir jūtīgāki, ir ļoti jūtīgi, ir pārmērīgi jūtīgi cilvēki, un ir mazāk jūtīgi uz enerģijas sajušana. Bet līdzvērtīgi iedarbojas visi vienādi. Arī tad, kad cilvēks nejūt kaut kādu enerģijas pulsu, vai nejūt jūtumu un pulsāciju, kustīšanos, ja, par kuru es tur runāju šajā meditācijā, tad vienalga viņam jāļaujas, jāļaujas un jāturpina darīt to, ko es saku, jo vairāk to ar to strādās, jo kaut kādā brīdī šīs sajūtas parādīsies. Citam tās parādās ātrāk, citam tas parādās vēlāk, bet kaut kādā brīdī tas cilvēks jau sāks sajūst. Bet ir tāds cilvēks, kas nejūt nekādu. Vienkārši viņu organisms ir tā uzbūvēts, ka viņš nespēja enerģijas vibrācijas izjust. Bet tas nenozīmē, ka šīs enerģijas nāk viņu ķermenī, būs viņu neiedarbojušas dzirnetiskais teāns. Man ir pašai vīrs, kas ir tiešām tāds cilvēks, ka viņš enerģiju vibrācijas neizjūt. Viņš nejūt ne man rokas siltumu, ne karstumu, kamēr es viņu apstatu no viņa, jā. Un līdz ar to viņš tikai redz pēc tam rezultātu, jā. Jo rezultāts būs visiem. Tāds būs ilgā laikā sasniegt, tas katram cilvēkam ir individuāli. Rezultāts būs visiem, arī tam, kas pilnīgi neko nejūties. Man jau bija iespēja noklausīties šo te meditāciju, bet es tagad tevī klausoties vēl vairāk saprotu, nē, tā kādu laiku būs mans instruments. Un mēs arī pārējiem klausītājiem pēc brīža parādīsim to ceļu, kā jūs varēsiet tikt pie šīs fantastiskā dzirdnieciskā seansa veselas stundas garumā. Bet man vēl ir tāds jautājums, klausoties šo te dzirdniecisko seansu, tu biji, kā jau tu teici, tā ir aktīvā meditācija, ja, un tu teici, kā turēt rokas un tieši kur pieskarties, un man radās tāda sajūta, ka varbūt kāds var īsti nesaprast, vai tu vari parādīt tos mums šobrīd tagad visiem, kuras būs tās vietas, tās atslēga vietas, viņas nebija daudz, bet tās atslēga vietas, kur tās rokas turēt, un lai mēs zinām, piemēram, aizkrūts dziedzers, kur atrodās, ja. Sirds mums atrodas šeit, jā, tātad višķiņ augstāk ir sirds, jā, tātad šeit ir tā bedrīte, un šeit ir aizkrūta piedzeres, jā, tātad mēs sākumā viņu arī turam kā svēru, višķiņ atstatus, tad viņu pievīdam klāt un uzliekam rokas virsū. Tad mums ir tas namas spēj, ko es saku, mēs saliekam plaukstas kopā, bet tie īkšķis pārkrustojam viena ar otru, un tad ir tā, ka tu saku, rokas cel paukšā, rokas laist lejā, jā, un tad ir tā, kad es saku, salikt tātad ī un rādītāju pirkstu kopā, un tas izveidojas šādi. Un šo te mēs noliekam uz vēderu lejas daļu, tā kā krustu rajonā, jā, noliekam šādi te, un turam. Tad es saku, ķermeņa platumā turēt tā kā tādu svēri, un tad, teiksim, ķermeņa lejasdaļā, mēs turam vienkārši rokas vienu otrai pretī, kā svēri pirkstīs kopā salikus, ja, turam. Un tad es tur saku paplatiniet, pats saliekiet pēc iespējas šaurāk, ja, tad atkal, ja kādam tā enerģijas plūs un nav tik jūtam, tad viņš sašaurin, ja jūt platāk, tur ķermeņa platumā. Šeit praktiski es visu vadu. Vadu un saku, nu, uz sirds to visi zina, ka kur ir sirds, jā, dzimuma orgāna, arī visi sapratīs, tiekam,
uz gūžām arī sapratīs, kur grafiski kur tiek pateikts precīzi. Vienīgais tas, ka šis te, kad ir pīkšķis rādītāji, pīkšķis saliekas kopā un šādu te pretēji mēs viņu tā kā liekam ar plaukstām vērstam. Uz leju liekam tieši dzinumu lakām rajonā, vēt ar lejas daļā un tūrām. Tas varbūt varētu likties sarežģītākais. Kas tur izveidojas, ja, kad dīkšķi ar rādītāji? Izveidojās tāda kā sirsniņa. Izveidojās ļoti skaists sirsniņu. Un tu jau minēji, ka šis te dzirdnieciskais seans, tas ir tā ir lieta, pie kuras ir vērtīgi pieturēties un tiešām izpildīt katru dienu, vēl jau vairāk ir kādas saslimšanas. Bet es vienkārši domāju, vai tiešām trīs mēnešus, vai tiešām trīs mēnešus tas ir jādara tā, kā tu iesaki. Ne ir tā, kad ja mums ir kaut kādas, tiešām mēs jūtam, kad ir mums kaut kādas problēmas, ja? Pašā sākumā es noteikti ieteiktu, ka pirmās divas nedēļas vajadzētu katru dienu. Nu, ja kāda diena tiešām izskatīs, kāda traģēdija nebūs notikusi, ja? Jo cilvēki ļoti baidās, lai man nesanāca vienu dienu, kas tagad notiks. Ja? Tas nekas turpināsiet nākamā dienā. Divas nedēļas ir vajadzētu cīpīt katru dienu. Nu, labi jau būtu trīs, vislabāk būtu mēnesis. Ja nesanāk mums tas mēnesis, vismaz trīs reizes nedēļā to darīt. Tas arī dos ļoti labu rezultātu. Pēc tam, kad jau mēs mēnesi esam cītīgi pastrādājuši, jūtamies labi, jūtamies, kad arī enerģijas ir vairāk organismā, kad mēs esam sajutuši pārmaiņas sevī, ja mums ir bijuši kaut kādi, teiksim, uzprotami, ja mums ir bijuši arī varbūt atzīmumu orgānu iekaisumu, mēs redzam, ka tas viss ir uzlabojies. Mēs pēc tam ar laiku, sākumā trīsreiz nedēļā, pēc tam divreiz nedēļā, un pašās beigās mēs varam klausīties vienreiz nedēļā profilaktiski. Un tā mēs to varam darīt kaut vai visu mūžu vienreiz nedēļā profilaktiski, jo tas palīdzēs saglabāt gan jūsu dzimumu orgānu veselību, sievišķo šo veselību un arī seksuālo enerģiju. Jā. Vai ir kaut kāds vecuma ierobežojums, no cik gadu vecumu tā kā var sākt klausīties, vai, diemžēl dzīve rāda, ka seksuālo orgānu problēmas un slimības meitenēm pusīšiem sākās jau ļoti agri, vēl pirms dzimuma dzīves uzsākšanas? Jā, tātad vecuma ierobežojumu nav. Lēns var klausīties, kad sežot mammai, lakus sežot pavisam maziņš, tikai tātad, kas šeit notiek, ja visam maziņš bērns ir gan vecs bērns, viņš nevarēs izpildīt pats visu šīs lietas, ja viņam ir kaut kāda iekaisuma viņa organismā, tad mamma var vadīt ar savām rokām, vadīt šos te viņu rociņus liktais vietās, kur vajag, ja bērnam ir problēma. Bet tāda bērna, kas jau ir vecāka un kas prūk paši izpildīt, vienkārši to dara un izpīja, ja? Man bija pieredze ar trīsgadīgu puiku, kurīņu vadu iekaisums, ja? Tātad ļoti smags iekaisums mēnesis slimnīcā, pēc mēnesis slimnīcā dārā, bet pēc laika viņam tas labāks nebija, nakal bija šis te iekaisums. Un tātad šo meditāciju es viņu iedevu, un viņi cītīgi strādāja pie tā katru dienu, un puisīts šobrīd ir vesels, viņu cīnīs tādāja mēnesi dienā. Vesels un praktiski vairāk nav atkārtojušās, nekāds remisīts, kas nav. Viņi tagad izpild vienu nedēļā profilaktīs, jā, vairāk uz manu bērnu, vairāk pēc manī. Tāļtējs, bet vispārējais uzlabojas tikai pateicoties šai tev ir dienas. Jā, ja jums tam mīļie klausītāji arī ir kāds jautājums, jūs droši varat uzdot. Man ir tāds jautājums, vai, jo tu man liekas nepieminēji, bet man ir aizdomas, ka tas varētu arī būt saistīts arī menstruālo periodu un šo te cikliskumu var palīdzēt noregulēt, vai varbūt, ja ir pārāk sāpīgs menšreiz, arī cerēt, ka tas noregulēsies, vai, piemēram,
Man ir radiniecei meita, kurai ir tikai 16 gadi, bet viņai jau ir atklātas cistas solnīcās. Protams, daktari saka, tas nav nekas bīstams, tas nav nekas, nu, nav ļaundabīgs, tas ir tas, kā tas ir, tur, nu, mēs tur neko ārā negriezīsim, bet arī neko izārstēt nevar. Bet tam cilvēkbērnam ir sajūta, ka tās cistas kaut kā tomēr viņas dzīvi ietekmē, vai ne? Vai šis ir arī tas gadījums, kad varētu ieteikt šādai meitenei lietot? Jā, šis gadījums varētu ieteikt šādai meitenei lietot tādu apēķinu programmas, sevi klausīties, cistas ar laiku uzklausīties un tīrā sistēma, arī teikt mēnešais un pārējais noregulēsies menstruālais tīkls. Tāpat tās sīvietēm, ir kurā vecumā, arī menopauzes vecumā, viņš palīdzēs tikt vieglāk galā ar karstumu viļņiem, ja, vieglākā formā labosies sajūtas, ja, tātad nebūs šīs izpausmes, un arī, ja ir problēmas ar šo menstruālo ciklu papildus stāvēm, slēdzdaļā iegurtī, ja, tātad strādājot pie šīs metodas, mēs panākam tātad šo te enerģiju izvarošanu, līdz ar to menstruācija gan cikls noregulējas, gan arī nav tik daudz lielas sāpes un nav nekādas problēmas. Panākam pēc tam, tāpat tās arī vīriešiem, kam ir prostata problēmas, jāstrādājot ar šo te meditāciju dzirdniecisko, viņiem uzlabojas, samazinās prostata, uzlabojas urinācija, jā, un arī nav urīna nesaturēšana, teiksim, kod bieži ir urīna nesaturēšana, arī šī. Ja visām šīm vainām tikai atkarīgi, tik, kuram tas ilgākā kursnā būs jādarbojas, jo es teicu, tāpēc arī teikus, un teikšu līdz mēnešiem, un attiecīgi, kā kurš termens, cik daudz jau ir ilglaicīgi. Tātad profilaktiski, vienkārši tā pārtot lausumu trīsreiz nedēļā, lai uzlabotu šī enerģija nedēļā laiku. Pēc sākot, ja ir šīs problēmas, tad tā cita pamaties. Un tikot arī tam, kad darbojam tajā jomā, kad sakārtojas, esam. Nenostāvot šo enerģiju, ļaut viņiem tiešām nākt, nevis ar tādu neticību, teikt, nu, diez vai kas, jā, jo svarīgākais arī iekšējā ļaušanā, tiešām ļauties pašiem sev. Jā, liels paldies, tā es esmu tiešām ļoti, ļoti priecīga, ka tu vari piedāvāt šādu te fantastisku atvesuļošo seansu, turklāt tik vienkārši pieejam, jo, piemēram, es esot Anglijā, vai kur es skatos, kur vēl mūsu klausītāji, mums nav jāraizējās, ja mēs gribam saņemt, tieksim, tavu atbalstu un tavu palīdzību. Mums nav jāraizējās, ka mēs pie tevis nekad nekādīgi nevarēsim nokļūt, vai ne? Mums ir pieejams būtiski, kurā diennakts stundā, kad mēs to gribēsim. Un tu jau pieminēji, un tu teici, ka daudz pat jau pēc patiesības sakot pašā pamatā, visām šīm te mūsu gan mīlestības enerģijas, gan seksuālās enerģijas, gan attiecību problēmām ir faktiski viena lieta mūsu iekšējais pašnovērtējums un mīlestība pašiem pret sevi. Un es savukārt, iedvesmojoties no tava atvesļošā seansa, pieliku klāt divas subliminālās vizualizācijas. Varbūt kādam jau šis vārds ir pazīstams, jo mēs pagājušajos lieliskajos apdomās arī bija man divas šādas te vizualizācijas. Un šajā gadījumā es pieliku divas, nu es pat varētu teikt tā, ka nu, pašas tās pamat, tas ir būtu tas, bez kā nu nekādīgi, un kas vispār veido pamatu ne tik vien mūsu attiecībām ģimenē ar mīļajiem cilvēkiem, bet ar visu pasauli kopumā šī te spēja mīlēt sevi un vienmēr novērtēt sevi pietiekam augstu. Un es jau pagājušā reizē teicu, ka
Ļoti daudz cilvēki, es ļoti, ļoti ceru, ka drīz visu dzīves acu klausītāju vidū tāda vairs nebūs, ja, bet ka cilvēki, piemēram, uz muskuļu testā uz jautājumu vai uz apgalvojumu, es mīlu sevi, 85% ir negatīva atbilde. Ja. Tas ir diezgan traks skaitlis, vai ne? Un šī tas spēja sevi no tiesas un patiesi mīlēt, un ir ļoti, ļoti būtiska, un reizēm mēs sakam, es nezinu kā tad fiziski to darīt. Lūk, Beatas meditācija ir viens veids, kā to darīt reāli, praktiski, stundu dienā veltīt sevis mīlēšanai. Ja, tas būs tas, kā mēs sevi mīlam, ja mēs palīdzam sev. Bet otrs ir, mēs varam sevi arī papildus programmēt, lai mums nav atkal pie šīs te meditācijas vai pie citiem veidiem jāķerās, tāpēc, ka mums kaut kas ir nobuķējies. Tad mēs to varam vienkārši izmantot tik pa laikam, lai sevi uzmundrinātu, lai atjaunotu spēkus, un sevi iepriecinātu, un mūsu sevi mīlestība ir desatricināmāka programma, ja, nekā viņa mums ir varbūt bijusi līdz šim. Un tāpēc arī es pieliku klāt šīs divas subliminālās vizualizācijas. Viena ir par tēmu vienkārši sevis mīlestība ar brīnišķīgām afirmācijām, un otra ir pašvērtējums. Un, tātad atkal līdzīgi kā iepriekš, sanāk tā, Beatas daļa ir aktīvā, katru dienu citīgi pastrādājam, mana daļa ir pasīvā. 5 minūtes no rīta, pēcpusdienā vai vakarā paskatījies ļāvi ilzīgam lielam afirmāciju daudzumu un vienkārši ierakstīties tavā zemapziņā, un tu radīsi vēl brīnišķīgāku pamatu, vēl stabilāku pamatu, lai ir kāds darbs, vai tu to darīsi ar Beatas cietinošo seansu, vai tu izmanto vēl kaut kāds garīgas fiziskas prakses savu organismu un savu ķermeņu atjaunošanai un enerģiju uzlabošanai. Tas radīs tev tādu brīnišķīgu pamatu, lai tas notiktu vēl ātrāk un vēl stabilāk un vēl efektīvāk. Tiešām pēc maza brīkiņa, kā jums tas patīk visu, kā jums tas patīk, dodat kādu ziņu, vai tiešām jūs droši cikst uzdot jautājumus. Un pēc maza brīkiņa es jums arī parādīšu, kur jūs varat iegādāties šo te komplektu par ļoti, ļoti speciālu cenu tieši jums visiem, kas šovakar ir klāt, un visiem tiem, kuri ir pieteikušies uz šo te lielisko atradumu webināru. Es gan mazliet šobrīd, tagad es skatos slaidi, slaidos man laikam nav. Rētiņ, vai mēs esam gatavs dot šo te saitīti, kur tad var iet skatīties, vai mēs vēl pagaidām, varbūt ir kāds jautājums? Es kaut ko pajautāt šai sakarā. Es necipratu tev drusku. Es teicu, var uzdot jautājumus, bet tu jau vari dot saitīt, lai jau skatās. Jā, un tad varbūt ir jautājumi no turienes. Ja? Un kamēr savukārt jūs tad jau variet iet un apskatīties, kā tas viss tur izskatās un izlemt par iegādu un tamlīdzīgi, jo šis īpašais piedāvājums būs tikai 24 stundas īpaši jums, pēc tam jau būs cita dziesma tiks dziedāta, ja? Protams, ka tā nebūs, ka tam nevarēs vairs piekļūt. Bet mēs vēl ar Beatu tikmēr, ja jums nebūs jūs jautājumi, mēs gan noteikti gribam jums atgādināt, jo es zinu, ka Beatē arī būs brīnišķīgs kurs martā, un droši vien gribi vēl atgādināt un pastāstīt, vai jums ir jautājumi, kas tas ir. Un es, protams, arī varbūt vēl pastāstīšu tātad par savu kursu īpaši sievietēm, īpaši jau tiešām slēgto kursu, kur mēs tik vien, tikai sievietes, tikai savi, ja, darīsim lietas, kas mūs pārvērtīs un kas mūs, tieši tā arī var teikt, īstenībā pārvērtīs par to, par ko mēs esam piedzimušas būt, lai kur nu kā un katrai ir iesnaudies tas vai nobluķējies vai pazaudējies šis te sievišķīgais lidojums, vieglums,
papildus, protams, arī seksualitāte un visas šīs pārējās lietas. Tā. Esat gatavi saitītai? Es tagad tā mazliet, cik es esmu viena pie ruļiem, tagad kur tu nu man ir? Jā, tad es jums ielieku viņu arī čatiņā, bet jums viņa, es nevaru pateikt precīzi ciklos, bet būs jums arī vēstulī cēpastos, tā kā šī nebūs vienīgā vieta, kur jūs pie šīs saites šo te lielisko atradumu lapu varēsiet tikt. Varbūt, kamēr cilvēki ar vienu, kā saka, ir var skatīties un klausīties vienlaikus, es pieņemu, ka tev, Vētiņa, ir arī kāds brīnišķīgs piemērs no reālās dzīves, kā tieši ir šī te atvesļošais sēns palīdzējis kādam un kā tas varbūt ir bijis un pastāsta kaut ko tādu mums. Jā, es varētu pastāstīt par vienu sievieti, kurai bija masturbācija, tas bija tieši pēdējais problēma variantiem, kas strādāja tikai ar šo meditāciju, jo šīs sievietes dzīvo Vācijā. Viņa reaģēja pie manīm uz seansiem, mums bija pāris seanses skaitā, vienai par otru runājoties, bet viņa tieši strādāja ar šo meditāciju. Un strādājot mēnešu laikā, viņa izrāstēja šo stāvību manipulatīvu un pašlaik turpina strādāt pie šīs meditācijas, arī cītīt un jūtas ar vien labāk. Jā, praktiski ir, kurai ir 58 gadi, un varētu teikt, ka sākumā viņiem pat ārsts bija ieteicis ļoti daudz, nezinu kādas šprices, nezinu kādas arī medikamentus, ļoti daudz antibiotikas, no kurām viņi visām atteicās, jo viņi negribēja savu organismu teikt piesākņu ar lielu zāļu devu, jo pēc tam nav zināt, kādā laikā ilgi viņi ies ārā un kā viņi jūtas. Tāpēc ir ļoti strādājot ar šo stāciju, viņi tiešām panāca ļoti labu rezultātu. Ļoti teikt, es tā jūs strāda, un teica, ka viņa varētu ieteikt šo meditāciju visām sievietēm un visiem, kam ir problēma. Jo viņi saredzēja ļoti labu rezultātu. Tas ir pēdējā laikā, kas strādājas meditāciju. Bet ir man sievietes, kurai bija 20 apakaļ dzemdēta operācija arī. Un viņi jau pēc operācijas ieradās pie manīm. Un palīdzība, jo rādītāji praktiski pēc operācijas ar vienu dienas analīzes sliktas, sajūtas bija ļoti sliktas. Tas nebija, jo bija arī saņemta ķīmijterapija, un mēs sākām strādāt ar šo meditāciju, tā kā viņi iespējams daudz ieguldīja naudas sevī, lai varētu nākt katru reizi vai reizi pie manīm. Tad es viņu iedevu šo meditāciju, kur viņi iegādājās, un viņi ar šo strādāja. Strādāja katru dienu cīņu. Nu, jau ir pagājis tāds laiciņš, un viņi strādītāji ļoti pārējušies. Viņa jūtas enerģijas pilna, tātad arī ātrāk viss sadzīja, arī asins antroposteriotīva normā un praktiski varētu teikt, ka beža ir savu mierā un nekas nekonkurēja. Un gan ārsts, kad no slimnības ierastījās tajā brīdī, teica, jūs varat braukt mājā un es nezinu, ilgi jūs dzīvosiet, vai jūs vai dzīvosiet, jūs zināt. Es jums vairs neko palīdzu. Tāds bija toreiz ārsta teikums. Viņi vienkārši arī savu internetu, vispār savu dzīves elpu atradu, toreiz nāca. Un var teikt, mēs strādājam kopā un ir ļoti labi uzrādījumi, labi rezultāti. Un mēs tieši janvārī bija pārbaudas atkal tieši onkoloģiskā centrā un visi apstatīja. Labi rezultāti. Tātad šī varētu būt tā visstākā un smagākā pieredze. Bet tiešām fantastiski rezultāti.
Un tātad es atkārtošu, kas tad šajos lieliskajos atradumos, mīlestības labklājība, kāds mums ir šomēnes iznācis kopā ar Beatu. Tātad būs Beatas veselu stundu garš audio ieraksts, kuru jūs varat gan klausīties no datora, gan no telefona, gan ar austiņām, gan bez, vai ne, Beata, var arī bez austiņām klausīties. Ja? Un klausīties vienatnē un darīt līdz šo aktīvo meditāciju vai ar, kopā ar bērnu, vai kaut vai ar draudzeni varbūt, ja jūs abas kopā dalat šo te savu problēmu un viennozīmīgi jūs to varat darīt kopā ar savu partneri. Tātad stundu garš audio ieraksts aktīvā meditācija izmantošanai, līdz kamēr esat veseli, līdz kamēr esat laimīgi. Plus, patiesībā, četri subliminālie video ar diviem nosaukumiem par sevis mīlestību. Noteikti iepazīstieties ar iekļautajām afirmācijām un par pašnovērtējumu. Bet katra viņa ir divos variantos, lai jūs varat izvēlēties pēc noskaņojuma, pēc tā, kam jūs dodat priekšroku, jo mēs katrs esam savādāks. Ja jums gribas dabas skatus, kas jūs nomierina un atslābina ar šādu te atslābinošu mūziku, tādu klasiskāku veidu mūziku, tad jums ir šāds variants. Ja jūs gribat tādu pacilājošāku mūziku un savukārt tādus šos te psihodeliskā transa attēls, kā viņi tiek dēvēt nosaukums, kad ir daudz biedējoši priekš mūsu sabojātā zemam dažkārt, ja? Bet tad mandalas, virpuļi, vorteksi, kas arī palīdz novest mūsu tādā ļoti precīzā stāvoklī, mūsu zemapziņā, jā, transa stāvoklī, šis te vārds ir pilnīgi arī atbilstošs, tas nav bīstams vārds, šeit ir transa stāvoklī, kurā mūsu zemapziņu spējīga pārrakstīt, ierakstīt un nostiprināt jaunas vēstījumus. Tātad, jūs to visu saņemsiet pēc produktu iegādes, jūs to visu saņemsiet vienā sazipotā, sārhivētā dokumentiņā. Jums vienīgais, kas būs jādara, jums būs viņš jāatarhivē vaļā. Tas nav sarežģīti, ja nu kāds nezin, tad un nesanāk ar pirmo reizi. Ja kurš bērns, mazbērns, ja ģimenei to zinās, kam vien ir ar datoriem darīšanu, jūs saņemsiet un varēsiet tūlīt lietot. Beatas meditācija, tātad ieteicamies, nu, kā saka, pamatiņš katru dienu sākumā, ja, tad pēc sajūtām tas būs aizņemt stundu jūsu dienas, vai no rīta, ja jums ir tāda iespēja, vai nu pirms gulētiešanas. Savukārt mazie video ir katrs tikai 5 minūtes. Minimālais būtu tāds ieteicamais, lai šeit rezultāti parādītos, nu, vismaz jau 21 dienu laikā būtu skatīties vienu reizi arī no rīta pusotru, otru reizi vakar pusē, bet maksimālais daudzums nav noteikts. Jūs gribat uzlabot savu garstāvokli, jūs ieslēdzat paskatīties, jūs gribat pastrādāt vairāk, jūs ieslēdzat paskatīties savā datorā vai arī telefonos arī viņš var skatīties. Šis efekts būs tieši tāds pats tikai no nosacījuma, ka šos jūs gan skatāties, ja, jo redzes efekts tur gan ir vajadzīgs. Un tās ir šīs te produkts mani cēna ir aizmesusies, bet nu, ja jūs visi esat, jums izdevās to lapu atrast. Vai, tas mums arī īstenībā šovakar ir viss, ko mēs tev gribējām pastāstīt, ko mēs tev gribējām iepazīstināt. Tātad šis te brīnišķīgais produkts mīlestības labklājības sievietēm vīrietim. Vai Beatiņa ir kaut kas, ko tu vēl gribi piemetināt, pirms mēs atvedamies un ļaujam cilvēkiem pašiem pēc tam izlemt un izvēlēties, vai viņi klausīsies un darīs, pieņems tavus dzirdnieciskos seances, ja tā varētu teikt, ja? Un radīs šo savu mīlestību pašiem pret sevi vēl lielāku, vēl stiprāku, vēl neapgāžamāku un nepārprotamāku. Nu, pašās beigās novēlot, vienkārši es novēlu, kad lai katrs ieklausās sevī un lai saprot, kad viss ir viņā un tikai mēs esam tie instrumenti, kas dos iespēju labāk
vairāk ieklausīties sevī, vairāk saprast, ka var sevi mīlēt, sevi atjaunot, jau kā jau es teicu, kad mēs esam pašatjaunojoša rūpnīca. Mēs vienkārši varam sevi restartēt. Tāpēc paldies, kad esat atnākuši, paldies, kad esat klausāties mani, paldies, kad esat šajā reizē arī ar mums un vienmēr ar dzīves elpu. Un domāju, ka kopā mēs varam sasniegt daudz. Esiet, būsiet un esiet ar mums kopā. Un pats galvenais, martā būs ceturtdienā ar jums. Jauku vakaru jums un jūsu ģimenei, mīlestības pilnu, jebkuru mirkli, jebkuru sekundu, minūtu dienu. Paldies, Beatai! Un es arī vēlreiz saku lielu paldies Beatai par šodienas klātbūtni un par visu sarūpēto. Saku paldies jums, ka jūs šeit esat tāda arī ļoti sievišķīga, brīnišķīga auditorija. Es tikai pievienojos Beatas teiktajiem un saku jums ir tā, līdz nākamai reizei dzīves elpā vai kaut kur citur kvantu laukā. Atā!